Re, viss ēters ir te! Katru gadu cilvēki gūst smagas traumas, veicot tiešos darba pienākumus alkohola reibumā. Šā gada pirmajos trīs mēnešos valsts darba inspekcija saņēmusi ziņas par trim šādiem negadījumiem, no kuriem viens beidzies ar darbinieka nāvi. Kuras ir riskam visvairāk pakļautās nozares un kā rīkoties uzņēmējiem? To sabiedrisko mediju projektā Zeme, kur dzer, skaidroja kolēģi no Latvijas Radio Baiba Runce. Zeme, kur dzer. Šādi darba diena noslēdzas uzņēmumā Rīgas Satiksme. Sabiedriskā transporta vadītājiem dienā var būt pat vairākas alkohola pārbaudes. Tās ir obligātas pirms un pēc reize, bet šoferiem var nākties pustrubiņā arī brauciena laikā vai galapunktos starp reisiem. Tā vadītājs tiek pie braukšanas. Šāda kārtība ieviesta pēc 2010. Gada traģēdijas, kad autobusa šoferis dzērumā izraisīja avāriju, kurā dzīvību zaudēja pats un vēl divas jaunas sievietes. Viņš visticamāk piedzērās darba laikā, jo rīta alkohola tests promilis neuzrādīja. Un, diemžēl, šis gadījums tā kā lika padomāt, ka ir vajadzīgas arī šādas pēcreisu pārbaudes, starpreisu pārbaudes. Un, jā, mēs ļoti aktīvi tam sakojam līdz un nedomājam, ka tuvākajā laikā kaut kas tiktu mazināts. Kopš stingrāku noteikumu ieviešanas neviens darbinieks neesot riskējis ierasties darbā dzērumā, bet drīzāk aizbildinoties ar saslimšanu palicis mājās. Alkohola lietošana darba laikā ne tikai mazina produktivitāti, bet var izrādīties bīstama gan pašiem, gan kolēģiem, gan visai sabiedrībai. Lai pievērstam uzmanību, Valsts darba inspekcija ik gadu apkopo alkohola reibumā izraisīto negadījumu statistiku. Pērn alkohola reibumā notikuši 10 nelaimes gadījumi darba vietā. No tiem 4 gūtas smagas traumas un vienā darbinieks gāja bojā. Tomēr negadījumu skaits samazinās. Iespējams tāpēc, ka darba devēja aizvien biežāk ar rīkojumu vai iekšējiem noteikumiem aizliedz lietot alkoholu vai atrasties darba vietā alkohola reibumā. Likums ļauj arī noteikt prasību veikt alkohola pārbaudes. Nozaris, kurās visbiežāk notiek nelaimes gadījumi, gadu garumā nemainās. Tās ir lauksaimniecība, mežsaimniecība, būvniecība, transports un kokapstrāde. Vairumā nozaru cilvēki strādā kaut kur vienmuļi, viens pats, nu tad viņš ar, varbūt viņam ir vieglāk remdēt slāpes, teiksim, kur mazāk darbinieku apkārt un teiksim, neviens viņu varbūt neredz un nekontrolē. Pēc nepatīkama incidenta stingrākus drošības pasākumus savulaik ievies arī aviokompānija Air Baltic. Pirms 7 gadiem Oslo lidostā tika aizturēta Air Baltic apkalpe, abu pilotu un divu stjuaršu izelpā konstatētais alkohola līmenis pārsniedza pieļaujumās 0,2 promilis. Visiem aizturētajiem Norvēģijas tiesa piesprieda neilgu cietumsodu. Biežākais iemesls alkohola lietošanai darbā – stress, kas saistīts gan ar nepatīkamiem pienākumiem, attiecībām darba vietā vai pat alkohola pieejamību. Viens no alkoholam pakļautajām, visvairāk pakļautajām jomām ir gan bāru, naktsklubu darbība, gan teiksim, viesnīcas vai arī starp citu, medicīnas darbinieki. Ja, kur spirts ir pieejams. Arī ar kaut kādu mobingu tas var būt saistīts, ja piemēram, darbinieks izjūta paaugstinātu spriedzi, stresu, tāpēc, ka pret viņu attieksme nav īpaši pozitīva. Baiba Runce, Ivo Žepickis speciāli Latvijas televīzijai.